Rudens ir skaists gadalaiks, īpaši tādā saulēnā dienā kā šī un, protams, lapas zeltainas. Un baudīt var tiešām ar aci šo brīnišķīgo gadalaiku, bet tam līdzi nāk arī nepatīkamā puse gan mitrums, gan augstums, gan arī tums. Līdz ar to lielāki rēķini gan par apkuri, gan elektrību. Nu, lūk, un mūsu redakcijā mēs saņēmām kādu satrauktu zvanu no Dobeles, kur cilvēks tiešām godprātīgi maksājas visus elektrības rēķinus, bet atpienākusi šokējošā ziņa, ka iekrājies pamatīgs parāds. No kurien šis parāds varēja izveidoties skaidrības nemazākās, tad nu, doties noskaidrot patiesību palīdzēt devās Ralfs Šeniņš. Vaļā esot godīgi maksājusi elektrības rēķinus, taču pēkšņi vienā dienā saņēmusi paziņojumu, ka viņai izveidojies parāds, un ne jau tas mazais, vairāk kā 1000 eiro. Vaļa kopā ar meitu dzīvo Dobelē, tur arī saimnieko pie mājas dārzā un līdz šim varētu teikt, ka aizvedīja mierīgu dzīvi. Maksāju, darīju, nevienu mēnesi nebija viņiem parādā. Pagājušo gadu, 3. oktobrī, tas ir 16. Gadā, atbrauca bez brīdinājuma sadalas tīklus Dobeles. Stāv man pagalmā, es esmu kojus vīri, labdien, ziņ tā. Mums vajag skaitītē nomainīt. A, kāpēc? Tu kādu vaina? Jānomaina. Jāmaina, ej, iet nomaina. Uzliek tur uz cēlma, noņem, nofotografē. Pēc brīža atnāk man ziņojums, jūs esat parādā. 1303 uzrādīja, ka es esmu viņiem parādā. Kā radies parāds, neviens tā arī nav spējis izskaidrot. Un trakākais ir tas, ka Vaļai ar meitu tagad ir jādzīvo mājā bez elektrības un ūdens, jo parādu nomaksāt viņas nevar. Bez ūdens vaļa palikusi, jo tā ieguva nodrošinājas elektriskais sūknis, kas bez elektrības, protams, nedarbojas, līdzīgi kā citas iekārtas. Tagad jau būs 4 mēneši. 4 mēneši no 12. Jūlija, kāds slēdza. Ne ledusskapis, ne visa ledusskapis saldētavas bija visas ogas saliktas kā jau bērnam, ka lai būtu zīmā kāds našķis avienītas zemenes un visi ķirši. Viss aizgāja, pa pieskari viss. Vaļa lūgus palīdzību arī sadalas tīklam un Latvenergo, taču skaidrībā nav tikusi. Aizbraucu uz sadalas tīklu, zvanu uz Latvenergo uz Rīgo. Es nesapratu, kādēļ man tik šausmīgi lieli rēķini, par ko? Viņi man to uzrakstīja, ka manās mājās ir perēklis, man ir novecojušas ierīces. Es teicu, kādas ierīces? Lūdzu, ienākat. No... Tas ir jūsu īpašums. Viņi nesper kā iekšā manā īpašumā, tikai līdz skaitītājiem koridorā. Tā kā sadalas tīkls norādījis, ka cīm redzot tik liela patēriņa radījusi novecojusi elektronika, Vaļa visu rūpīgi pārbaudījusi. Es katru, kā viņa man teica, izslēgt visu ārā, un ka pa katru vienu sutku es ņemu leduskapi, pārbaudu, cik viņš man patērē elektrību, uzrakstu. Piemēram, mazgāju veļas mašīnu, uzņemu, sarakstu, cik viņš man patērē, ja? Nu nav, man nav kur pateikt, kur man varētu tik daudz. Tik lieli patēriņi būt, nu nav man! Tā kā skaidrībā netiekam, dodamies pie rēķina izsūtītāja – Latvenergo. Klientam katru mēnesi ir jāziņo skaitītāja rādījumu. Tas arī vislabākais veids, kā klients pats var arī redzēt, kas notiek viņa saimniecībā, kāds ir viņa patēriņš. Mēs nesaņēmām šo skaitītāju rādījumus, attiecīgi mēs rēķinu izrakstām pēc vidējā vēsturiskā patēriņa. Šajā laikā var notikt arī dažādas, nu teiksim, izmaiņas patēriņā, kuras mēs no savas puses nevaram konstatēt, to var konstatēt tikai klients. Vaļa nenoliedz, ka skaitītāja rādījums nav iesniegus, taču neredzēja iemeslu to darīt. Es no sākuma viņus devu, pēc tam es vairs nepiefiksēju, jo man nekas jauns, nekādi nepiebrauca kāds klāt, ne es kaut ko vairāk lietoju, es pie tā skaitītāja atklāt pateikšu kamerai, es vairs nepiegāju. Bija mēnesis, es samaksāju, zinu, cik man jāmaksā. Vot tagad ar to jauno skaitītu, tas bija brīnums, kad uzlika 670-80 kilovati mēnesi, es nodezināju, ar tām pašām ierīcēm novecojušajām, ieku viņās. Un iepriekš pēc acīm rādītājiem sanāka 400? 400 un 300, jā. Diemžēl atbildēt uz jautājumu, kādēļ pēkšņi patēriņš pieaudzis 5 reizes, bet pēc tam atkal samazinājies, neviens nespēja, jo pagātnē atgriezties nav iespējams. Un tā kā skaitītāja rādījumi nav iesniegti, nav iespējams arī noteikt, kad tieši milzīgais elektrības patēriņš noticis. Visi skaitītāji tiek verificēti un testēti laboratorijās, un arī šis skaitītājs arī pēc noņemšanas, tādēļ, ka klientai bija jautājumi, bažas, tika vēlreiz pārbaudīts un testēts, un skaitītājs ir darba kārtībā. Šobrīd Latvenergo Vaļai var vienīgi piedāvāt parādu summu sadalīt pa mēnešiem, tādējādi atvieglojot to atmaksu, taču tas arī viss.
Vai ne, diemžēl, nāksies nomaksāt elektrības parādu, taču galvenais, ko no šī stāsta varam mācīties, sekojiet līdz savam elektrības patēriņam un regulāri iesniedziet skaitītāju rādījumus.